Re, viss ēters ir te! Bet Polijas pierobežā ar Baltkrieviju joprojām ir mūsu korespondente Odita Krenberga. Esam sazinājušies tiešraidē. Sveika, Odita, kas tev ir zināms par migrantu pārvietošanos? Jā, sveika, Laura. Tā informācija, ko mēs šodien šeit saņēmām no kādas Polijas cilvēktiesību aizstāvības organizācijas pārstāvis, ir, ka aptuveni 100 migrantu liela grupa. Tie ir no tiem, kuri pirms pāris dienām pārrāva šeit Polijas robežu, bet kurus Polijas robežsargi atstūma atpakaļ Baltkrievijas teritorijā, ka šī grupa pa Baltkrievijas pusi tiekot vēsta Latvijas virzienā. Un lūk viņas teiktais. Saņēmām tādu ziņas no bēgļiem, kur no poļu robežas Kuznicā bijis atspiest atpakaļ uz Baltkrieviju, ka viņi tiek virzīti uz Latviju. Tās ir ziņas, ko saņēmām šodien pa telefonu no tiem migrantiem, kuri tur tiek vesti. Daļa ir ievietot hallē, bet daļu virz uz Latvijas pusi, un tie ir pārsvarā vīrieši, kuri tiek vesti konvoju pavadībā. Jā, tāda informācija, un jāsaka, uzzinājām no Latvijas robežsardzes, ka nekāda pastiprināta aktivitāte uz mūsu un Baltkrievijas robežas nesot novērota, taču mūsu robežsargi esot gatavi jebkādiem notikumu pavērsieniem arī tam, ja situācija eskalētos. Bet savukārt šeit, Polijas pierobežā, šodien cilvēktiesību aktīvisti rīkoja tādu mītiņu vai demonstrāciju, kurā viņi pieprasīja Polijas varas iestādēm nekavējoties rīkoties, lai glābtu šos te migrantus, ir tīpaši sievietes un bērnus, kuri klīst apkārtnes mežos. Un lūdzu video. Kā es varēju viņiem nepalīdzēt? Kristīna raud, jo viņai ir pašai sava pieredze ar migrantiem. Viņa dzīvo ap 20 km no robežas un ir satikusi mežā divreiz migrantu grupas. Viņai bijis šo cilvēku žēl, viņa policijai par tiem neziņoja, tikai palīdzēja. Tur bija ģimene ar mazu bērnu un es aiznesu viņiem zupu. Kur viņi tālāk palika? Man ir bail aiziet gulēt, kad es domāju, kādā situācijā ir šie cilvēki. Šiem cilvēkiem un bērniem nav jāatrodas mežā, uzskata cilvēktiesību aktīvisti, un viņu atnestajos attēlos bija redzami tie migrantu bērni, kuri ir safotografēti šeit pie robežas zonas starp Baltkrieviju un Poliju. Mēs esam šajā demonstrācijā un pieprasām, lai tiktu atvērts koridors humanitārajai un medicīniskajai palīdzībai tiem migrantiem, kuri ir mežos, jo mēs ticam, ka bērniem nav jāpaliek mežā, bērniem nav tur jādzīvo un nav tur jānomirst. Bet, Odita, kas notika ar to sīriešu ģimeni, kurai pirms dažām dienām nomira vienu gadu vecais bērniņš? Par to arī šodien šeit tika runāts šajā te demonstrācijā un pēc nevalstisko organizāciju rīcībā esošajām ziņām Polija tomēr ir piespiedusi šo Sīrijas ģimeni atgriezties Baltkrievijā. Bet vēl ir arī ziņas par to, ka ir vairāki bērni, kas miruši šeit pierobežas zonā un ka daži no šiem bērniem esot arī mežā apbedīti. Laura. Jā, paldies, Oditai, par šīm ziņām un atgādināšu, ka mūsu robežsardze ziņo, ka situācija šobrīd pie Latvijas robežas ir stabila. Mēģinājums skaits nelegāli iekļūt Latvijā nav pieaudzis, bet, protams, robežsargi ir gatavi tam, ka situācija var eskalēties. Un tieši tas saspringtā situācija uz Eiropas Savienības ārējās robežas ar Baltkrieviju ir iemesls, kāpēc rīt svētdienā Latvijā ieradīsies Polijas premjers Mateušs Moravieckis. Pēc tam viņš dosies arī uz Lietuvu un Igauniju, lai runātu par ģeopolitisko krīzi, ko izprovocējis Aleksandrs Lukašenko.